Labrīt, skatītāji! Turpinām ziņas ar sportu, un mēs sākam ar basketbolu. Basketbola klubs VF Rīga vakar izbraukumā Slovenijā ar rezultātu 61-90 piekāpās Ljubljanas Juniona Olimpija komandai. Eiropas kausa izcīņas grupa turnīra pēdējā mačā. Rīdzinieku labā 19 punktus guva Ronalds Zaķis, 12 sameta, Džeralds Robinsons 10 pievienoja Ingus Jakoviču, bet Jānis Bērziņš guva 4 punktus un izcīnīja 10 atlēkušās bumbas. Šajā mačā VF Rīga komanda pieļauj 23 kļūdas, bet pretinieki teju divas reizes mazāk, proti 14. Rīdzinieki jau puslaikā nonāca iedzinājos ar 12 punktu starpību, bet spēles otrajā pusē mājinieku pārsvars tikai vēl palielinājās. Tikmēr citā spēlē basketbola klubs Ventspils savā laukumā rezultātu 51-58 piekāpās Polijas komandai Zaļona Guras Telmet. Un Ventspilnieku sastāvā šajā spēlē rezultīvākais ar 16 punktiem bija komandas kapteins Aksels Vairogs, bet 13 pievienoja amerikāņu sāspēles vadītājs Māris Četmens, kurš aizvadīja savu pēdējo maču profesionālu basketbolistu karjerā. Turpinājumā ar hokeju. Hokeja kluba Rīgas Dinamo situācija ir daudz maz stabilu un algas spēlētājiem par padarīto darbu ir samaksāts. Portālam Sport.ru trešdien pastāstīja komandas ģenerālmenedžers Normunds Sējais. Sezonas sākumā Dinamo komandā spēlētājiem aizkavējās algas, taču tagad šādu problēmu vairs nav. Pagaidām neesam nevienam parādā, kas jau ir ļoti laba situācija, ir daudz maz stabila, tā sacīs Sējais. Tāpat Rīgas kluba ģenerālmenedžers norādīja, ka spēlētājiem algas tiek maksātas eiro valūtā, līdz ar to straujies rubļa vērtības kritums komandu neietekmējot. Bet Latvijas U20 vīriešu hokeja izlases vakardien Asiago pilsētā Itālijā rezultāti 1-2 diemžēl piekāpās Baltkrievijas valstsvienībai pasaules čempionāta pirmās divīzijas A grupas turnīrā. Latvijas izlases labā vienīgos vārtus guva Rudolfs Maslovskis un pirms šī mača abas komandas šajā turnīrā bija katra izcīnījusi pa divām uzvarām. Proti Latvija bija pārspējusi Austriju ar 5-1 un Sloveniju ar 7-3, tikmēr Baltkrievija ar 6-1 uzveikusi Sloveniju un Itāliju ar 4-2. Turpinājumā Latvijas izlase šodien tiksies ar Itāliju, bet sestdien ar Norvēģiju. Bet Latvijas hokeja virslīgas mačā hokeja klubs Mogo trešdien savā laukumā rezultātu 6-1 uzveikuši Prizma Rīga komandu un uzvarētāja sastāvā Aleksandrs Kerčs juniors guva divus vārtus un atdeva arī divas rezultatīvas piespēles. Savukārt zaudētājiem vienīgos vārtus guva Vitālijs Hrovostiņins. Mogo ar 40 punktiem 18 spēlēs ieņem otro vietu turnīra tabulā atpaliekot par diviem punktiem no līderis komandas Kurbats, kas arī aizvadījusi 18 mačus. Tikmēr Latvijas čempioni Prizma Rīga ar 26 punktiem 17 spēlēs šobrīd ieņem 5. vietu starp 7 komandām virslīgas čempionātā. Tādi īsumā jaunam sportā šorīt, par tiem vēl noteikti arī vēlāk citos ziņu izlaidumos plašāk, bet turpinājumā kolēģi Velta Pūriņa jau ir studijā un runās ar labklājības ministru par šobrīd, protams, aktuālo tēmu budžets. Studijā godātie skatītāji labklājības ministrs Uldis Augulis. Labrīt! Labrīt! Tātad vispirms jau, protams, 10 stundas, tas bija ļoti saspringts darba posms vakar, kad tika apspriests budžets un arī pieņemts. Tad skatoties uz valsts budžetu kopumā 2015. Gadam, kāds ir jūsu vērtējums? Jā, nu es esmu piedalījies budžetos, kur ir lemšana daudz ilgāka. Faktiski vakar, manuprāt, bija viens no budžetiem, kas visātrāk tika pieņemts, jo, nu, acīm redzot, pietiekoši labi arī sagatavots. Kas attiecās kopumā uz budžetu, ja mēs skatāmies, tad vēl pēc vēlēšanām oktobra mēnesī visur publiskajā telpā bija, mēs redzējām to, kad iespējas, ka budžetā būs kaut kādi jāizdara mazinājumi, bet nu, valdībai veiksmīgi strādājot, šobrīd mēs redzam, ka ir liels budžeta pieaugums. Ja mēs paskatāmies tikai uz labklājības nozari, tad labklājības nozarē 2015. Gadā salīdzinājumā pret 2014. Gadu pieaugums ir 107 miljoni. Attiecīgi 70 miljoni ir speciālajā budžetā un pārējais tad ir pamatbudžetā, kas, manuprāt, ir nu, ļoti liels pieaugums pie tās situācijas, kādā mēs globāli šobrīd arī atrodamies. Budžets ir nodēvēts par nacionālās drošības un par sociālās sfēras budžetu. Tā kā šie divi virzieni ir akcentēti ļoti īpaši.
tad vairāk varbūt pieskarmies šai sociālajai sfērai. Tas nozīmē, ka labklājības frontē kaut kas labs būs. Jā, tā kā valdības arī deklarācija un arī budžeta uzdevumi bija gan ārējā drošība, gan iekšējā drošība un sociālā drošība vai stabilitāte ir tas, kas ir nepieciešams iekšienē valstī. Tad, kas tad būs papildus klāt tam, varbūt, kas nav šogad, tad no nākošā gada, kā tika arī solīts, tad tiks diferencēts ģimenes valsts pabalsts par katru nākamo bērnu vairāk, nevis kā šobrīd ir par katru bērnu viena konstanta summa, 11,38 eiro. Tā ir labā lieta, kas attiecās uz ģimenēm. Tad, protams, ir noņemti arī visi izmaksu griesti, gan vecāku pabalstiem, maternitātes, paternitātes pabalstiem, gan slimības pabalstiem, kas ir aktuāli, droši vien, kad māmiņām ar bērniem būs iespēja tomēr sēdēt ar to slimo bērniņu, nevis skriet un raustīties uz darbu. Protams, kā tika solīts, arī turpinās pensiju indeksācija tādā pašā apmērā iespējams kā šogad. Ir papildus atbalsts celiakijas slimajiem bērniem, tad arī Černobiļas katastrofā cietušajiem ir papildus līdzekļi klāt. Un tās ir tās, faktiski šīs divas pēdējās manas minētās lietas ir jaunās politikas iniciatīvas, kur mēs esam dabūjuši klāt kā jaunas iniciatīvas. Jā, ja mēs runājam par sociālo stabilitāti valsts iekšienē, tad tas ir arī atkarīgs no ģeopolitiskajiem apstākļiem. Un līdz ar to jautājums, kā būs ar darba vietām, kā ir ieplānot, teiksim, pārvarēt to, ka rubļu vērtība krīt, kā pasargāt mūsu uzņēmējus? Jā, tas ir ļoti smags jautājums šobrīd, kur arī valdībai visu laiku ir jāsako līdzi, lai šī ir viens bija tās sankcijas no Krievijas puses noteiktās, kas atsaucās jau uz mūsu uzņēmējiem, bet liela daļa jau veiksmīgi ir tirgus pārorientējuši, bet jā, tas rubļa kritums ir ļoti liels un, protams, uz ekonomiku tas mums atspaidosies kaut kādā veidā un līdz ar to būs uzņēmējiem valstī jāpalīdz, lai varētu saglabāt darba vietas. Bet reāli tas varētu, teiksim, operatīvi tur mainīties situācija un līdz arī tie attiecīgi nolēmumi? Es domāju, ka mēs katrs gribam, lai tā situācija tur uzlabojās, tāpat, lai situācija uzlabojās Ukrainā un lai mums nebūtu kaut kādi nemieri sevišķi šobrīd Ziemassvētku priekšvakarā un jaunā gada gaidās. Noteikti tas starptautiskā ārpolitika ir ļoti svarīgs jautājums. It sevišķi, ja mēs skatāmies, ka mums no nākamā gada janvāra sākās prezidentūra vēl, kur arī mums būs visa uzmanība visas Eiropas priekšā, visas pasaules priekšā. Bet, ja mēs runājam vēl par budžeta apspriešanu, tad kādēļ opozīcijā taču arī mums ir pietiekami gudri cilvēki arī ar ekonomisko izglītību, kādēļ viņu priekšlikumu, kas varbūt arī nebija tik slikti, tomēr izraisīja tādu atstumtības sajūtu? Ja mēs paskatāmies kopumā uz opozīcijas priekšlikumiem, tad liela daļa šo priekšlikumu bija tādi populistiski priekšlikumi, kas bija virzīti uz to tām sāpēm, kas sabiedrībā ir. Valdība arī visas tās sāpes un problēmas zina, bet mums, protams, ir jārēķinās ar to, cik mēs nopelnam un cik mēs varam atļauties. Bet daži jautājumi, kas bija no opozīcijas priekšlikumiem, valdība pie viņiem strādā, kā piemēram bija priekšlikums par uzreiz no nākamā gada, jau īsti neizdomājot līdz galam, no kurienes ņems naudu, kompensēt tiem pensionāriem, kas 11. 12. Gadā pensionējās šo pensiju starpību. Labklājības ministrija jau šobrīd ir izstrādājis normatīvos grozījumus, lai mēs ar šo jautājumu varētu virzīties uz priekšu. Iespējams no 16. Gada jau veikt par gadiem attiecīgi pārēķinus. Tas, ka mēs šo koeficientu, lai tādas situācijas kā bija vairs nebūtu, to mēs izdarīsim pietiekoši ātri. Jā, ko jūs, kā labklājības ministrs, vēlējāties, teiksim, iekļaut budžetā, ko jūs vēlējāties panākt, bet kas nomēr nav izdevies, kas paliek aiz strīps?
tā īsti nepaliek aiz strīpas. Mēs esam pārlikuši par gadiem uz priekšu, teiksim, tās aktivitātes, ko mēs gribējām šogad, bet kurām nepietika līdzekļi, kurus mums neatbalstīja finanšu ministrija, tos mēs pārcēlām uz tālākiem gadiem, piemēram, atbalsts audžu ģimenēm, bet šos mēs arī redzam, ka mēs daļu varēsim sekt, vismaz apmācības audžu ģimenēm, tādas lietas no Eiropas sociālā fonda deinstitucionalizācijas plāna ietvaros un cerams, ka varēsim ar 16. Gadu visas tās mūsu iniciatīvas, kas bija, turpināt. Jūs pieminējāt, ka ir atbalstīt arī, teiksim, ārstēšanu ar celiākijas slimajiem bērniem, bet runājot par vispār atbalstu smagi slimajiem bērniem, tas puisēns dāvs, kuram tika savākt līdzekļi nepieciešamie arī ar valsts atbalstu, protams, šobrīd ārstējas, bet mēs zinām, ka labklājības ministrs, veselības ministrs un finanšu ministrs trīs gudrās galvas domā, kā veidot šo sistēmu, lai palīdzētu ar retajām slimībām smagi slimiem cilvēkiem. Jā, veselības ministrs strādā, es saprotu, jau nākamā otrdien kaut kāda sadaļa par šo palīdzību slimajiem bērniem, tai skaitā speciālajai pārtikai, jau veselības ministrs jau nāks uz valdību. Un, protams, ka, nu, tāpat kā visai sabiedrībai, nu, ministri arī ir cilvēki, un, protams, ka mums viss šīs lietas arī sāp, lai mēs un nākamajā gadā tad, kopā strādājot mēģināsim atrast to pareizāko risinājumu, kā mēs tiešām šiem slimajiem bērniem varam palīdzēt arī no valsts puses. Tas ir tā kā visas sistēmas maiņa līdšanējā tajā valsts attieksmē pret šiem? Nu, valsts attieksme jau nav bijusi noraidoša, jo vairāk kā 8,8 miljonus gadā, vismaz šogad, jau ir dažādām slimībām, slimiem bērniem palīdzēts. Bet mēs redzam, ka šie līdzekļi ir pa maz, un līdz ar to ir jādomā, kā piesaistīt citus līdzekļus. Nu, iespējams, tie paši ziedojumi no kapitāla sabiedrībām lielajām, vai kādi citi finansējuma avoti, vai iezīmēts konkrēts nodoklis. Nu, tā ir tā lieta, kas ir droši vien jāizveido nākamā gada laikā. Un kā jūs vērtējat vispār savu labklājības sfēru, vai viss notiek tā kā nacionālām interesēm atbilstoši, teiksim, šobrīd iespēju robežās? Jā, nu, kopuma valdība un arī ministrijas, tā skaitā labklājības ministrijas, tā strādā atbilstoši tam plānam, kāds ir valdības deklarācijā, gan nabadzības mazināšanas, gan ģimene atbalstam. Nu, šogad redzam, ka no nākamā gada ir pacelta arī minimālā alga, diezgan ievērojumi. Tāpat tās nākamā gadā finanšu ministrija strādā pie neapliekamā minimuma dažādām diferencēšanām. Un kopumā valdība jau strādā pēc tiem saviem uzstādījumiem, deklarētajiem uzstādījumiem, lai mēs sasniegtu to labklājības mērķi. Vai valsts budžetā labklājības sadaļā paredzētais ir tieši arī tas, ko jūs solījāt tiekoties ar vēlētājiem pirms Saeimas vēlēšanām, ko prasīja un lūdzu varbūt iedzīvotāji? Jā, nu lielā mērā jau mēs arī deklarāciju veidojam pēc tā, kas ir katras politiskās partijas programmā, un tie virzieni, protams, ir balstīti uz to, lai mēs, nu, vismaz es, ko esmu solījis, lai izpildītu gan ģimenes valsts pabalsta diferencēšanu, gan pensiju indeksācijas, nu, tie visi ir jautājumi, kas tika arī solīti. Kā pašvaldības reaģē uz budžetu? Jūs jau droši vien arī turat, jāsaka, rokus puls arī šajā ziņā, ko pieprasa varbūt vairāk pašvaldības tieši sociālā aizsardzībā. Atšķirībā no pagājušā gada šogad pašvaldību savienība, pašvaldības ir ar valdību parakstījuši vienošanās nodomu protokolu, kas ir solis uz to, ka mēs esam panākuši kompromisu kopumā. Ir daudz jautājumu, kas mums kopīga pašvaldībām ir jāstrādā, gan attiecībā uz atbalstu cilvēkiem ar invaliditāti, attiecībā uz asistentiem, gan minimālais ienākums, kas mums arī ir jāstrādā kopā ar pašvaldībām. Līdz gada beigām ir darba grupa, kur ir gan tiks izveidot, kur ir gan pašvaldības, gan finanšu ministrija, lielās pilsētas novadi, lai mēs tiksim virzītos ar šo mūsu koncepciju par minimālo ienākumu uz ekonomiskiem aprēķiniem balstītu, lai mēs varētu ieviest arī dzīvē pēc iespējas ātrāk. Ja mēs raugāmies uz nevalstisko organizāciju pusi un jūsu sociālo partneru pusi, kā jūs vērtējat nevalstisko organizāciju līdzdalību, teiksim, iedzīvotāju vēlmju
apzināšanā un atbalstā palīdzībā valstī arī dažādu problēmu risināšanā? Es domāju, ka ļoti liels atbalsts. Ja mēs skatāmies arī televīzijā tās akcijas, kas notiekās dažādiem atbalstiem, plus tam mums ir ļoti laba sadarbība ar nevalstiskām organizācijām attiecībā uz nākamā gada prezidentūru, kur tieši nevalstiskais sektors tiek piesaistīts arī dažādu konferenču veidošanai, kopējām Eiropas Savienības nevalstiskajām organizācijām par attiecīgām sfērām, kas, manuprāt, ir ļoti liels atbalsts, vismaz mums labklājības ministrijai, tas ļoti liels atbalsts no nevalstiskā sektora. Rezumējot mūsu sarunu, mēs 2015. Gadā dzīvosim labāk? Es domāju, ka jā. Jā, labi. Turam pie vārda gan labklājības ministru, gan arī cenšamies paši, lai mūsu dzīve būtu labāk. Sirsnīgs paldies par sarunu, paldies par atnākšanu pie mums, bet mēs, godātie skatītāji, tālāk pievēršamies tam, kas ir rakstīts preses lejā, un par tiem gatavs stāstīt Rihards. Labrīt vēlreiz, un mēs sākam ar laikrakstu Latvijas Avīze, un šeit pirmais uzraksts par to, ka dubult grozījumi par tautas vēlētu prezidentu, proti vai tauta nedrīkst vēlēt, jo nav pietiekami gudra vai atbildīga. Tāds jautājums uzdots Latvijas Avīzē pirmajā lapaspusē, un sīkāk par to varat lasīt 6. Lapaspusē. Vēl 3. Lapaspusē par to, ka atbalsta vēsturei Saeimā, kā nav, tā nav, saruna ar Jāni Dombra un Edvīnu Šnori par vēsturisko notikumu nozīmi. Un arī sporta sadaļā par to, kā ripo hokejistu galvas Rīgas Dinamo komandā. Savickis gan izsakās, ka ar naudu tam nav nekāda sakara. Tas ir atrodams Latvijas Avīzē. Un arī, protams, vēl citas lietas, tāpat 7. Lapaspusē par mikro uzņēmumu giljotīnu, proti par protestu, kas notika pat pret šo te mikrouzņēmumu nodokļu likmes celšanu, un ekonomikas ministri piedāvā kompromisu par labu iesācējiem. Tas 7. Lapaspusē, bet pēc tam uzreiz nākamajā virsraksts streikos, ja neturēs solījumu, tātad par skolotāju situāciju, par skolotāju algu situāciju, jaunais darba samaksas modelis, izlīdzināšot skolēnu sasniegumus laukos. Par to varat lasīt 8. Lapaspusē. Latvijas Avīzē, tas un vēl arī daudz kas cits. Bet mēs pievēršamies tālāk laikrakstam Diena, kur pirmais virsraksts par to, ka tirdziņu biznesu šobrīd uzņem tempus, kā zinām, to ir Ziemassvētku, un tad aizvien vairāk cilvēku uz šiem tirdziņiem, protams, arī dod. Šogad svētku tirdziņos redz mazākā Krievijas turistu nekā pērn. Tirgotāji paļaujas uz Rietumvalstu viesu un Latvijas iedzīvotāju interesi par preču klāstu. Tas viss 8. Lapaspusē ir atrodams. Tālāk arī par šo te pīrāgu 2015. Gadam, kas sadalīts. Proti, nākamā gada budžets dažās pilsētās paredz īpašus ieguldījumus. Arī šeit varat turpināt sakot līdzi sarunai par budžetu, laikrakstā Diena 4. Lapaspusē un, protams, par arī dzen daudzām citām lietām. Tāpat šoreiz arī pielikums Kultūras Diena un, protams, arī TV Diena, tātad programma. Bet kas attiecas uz Neatkarīgo rīta avīzi, tad šeit arī dzen pirmajā lapaspusē gan virsraksts par budžetu. Budžets bez izaugsmas un solījumu izpildes. Tāds virsraksts un aktualitāte 2. Lapaspusē, ko arī dzen varat lasīt tur. Arī par to, ka rubļa krahs Krievijā ir sitiens arī Latvijas ekonomikai. Par to 4. Lapaspusē, par ko daudz jau runāts, un vēl arī šeit Neatkarīgajā rīta avīzē par to. Vēl sīkāk arī par to, ka valsts prezidents izsakās, ka Latvijai ir svarīgi atrasties pasaules krustcelēs, nevis būt pēdējai Eiropas Savienības pieturai. Šādi lūk raksti ir Neatkarīgajā rīta avīzē. Arī par to, ka no dalības Expo izstādē būs jāatsakās. Tādi jaunumi laikrakstos, bet mēs pavisam ātri ielūkojamies arī dzen internetā, proti portālā TVnet svētku tēmas, un citad šogad maksā Ziemassvētku eglītes. To jau visu varat uzzināt TVnet, kur varat arī apskatīties, cik tad un kur var būt labāk iegādāties to Ziemassvētku eglīti, ja nu gadījumā nedodaties paši pēc tādas. Arī par to, ka 4. Adventē Vecrīgā tiks svinēt Ziemas salgriežu un gaidāms arī Ziemassvētku vecītes. Tas jau svētdien un
Protams, Rīgas Svētā Pētera baznīcā 4. adventā notiks arī divi koncerti. Tātad, nu, to ir uz Ziemassvētkiem aizvien vairāk pasākumu, ko apmeklēt un aizvien vairāk jaunu emociju, ko gūt. Tad, lūk, jaunumi TV, ne tā jaunumi presē, bet es no jums šobrīd atvados turpinājumā tirgus ziņas un pēc tam desmitos jau klāt nākamais ziņu izlaidums. Garšīgi, kopši, daudzveidīgi. Krāsainākā vieta pilsētā – Rīgas Centrāltirgus. Labrīt, Rīga TV 24 skatītāji! Šis ir burvīgs rītis, kurā un mēs atrodamies piena paviljonā. Mēs atnāvām ciemos pie tirgotājas, kas mums pastāstīs mazliet par piena produktiem, par pankūciņām, kas šeit mums ir pieejami. Labrīt, kā jūs, lūdzu, sauc? Mani Vija. Prieks, mani Valdis. Pastāstīties, lūdzu, par pankūciņām. Tas man iekrita pirmais acīs, ar ko jums viņas ir pildītas? Vai pildījumi ir ļoti dažādi ar aprikozēm, ar ķiršiem, ar dārziņiem, ar biezpienu, sieru, sieru šķiņķi, gaļu. Dažādas ir. Ļoti garšīgs pildījums noteikti. Kuras visvairāk pērk? Kuras ir iecienītākās pie jums? Biezpiens, sieru šķiņķis un biezpiens, nu gaļas pankūkas. Jauki. Es skatos, jums ir diezgan plašs klāsts ar sieru izvēlēm. Kuru sieru jūs ieteiktu izmantot salātos, sieru salātos? Daudz smiltenes produkcija. Tieši smiltenes biezpiens, smiltenes krējums, un man ir īstie krējumiņi, tie nav izstrādājumi, 15% un 25%. Smiltenes krievijas sieras, smiltenes ugličs, viņš ar asumiņu tādu ir, un viņi ļoti labi izmantot salātos. Viņi tādi stingrāki, un viņi salātos neizjūk sārā, ja? Arī kūst viņi ļoti labi. Labi. Skatos, jums ir, ar ko tie maisījumi, tās ir saldās mērces vai? Nē, tas ir arī, tā ir smiltenes produkcija un jaunā produkcija saldā masa ar cidonijām un saldā masa ar rozīnītēm. Tā jau bijusi, vai ne, bet tā ir jauna un ļoti garšīga, var iedot pagaršot. Lūdzu, jā, es labprāt nogaršot. Šeit ir plašs klāsts smiltenes produkcija, augstvērtīga produkcija, Latvijā ražota. Jā, paldies. Tas ir jauns produkts. Viņš ir cukātīgi. Ļoti garšīgs, paldies. Garšo izcilu. Paldies. Jums arī ir sviests. Vai sviests jums ir īstais sviests? Sviests ir īstais, rekursālta krēma sviestiņš, tad nāk no Krāslavas. Tam nav nekāda auga tauku piemaisījuma, viņam ir 82,5 tauku procents. Tas ir ražots Krāslavā, Latvijā. Krāslavs. Ir arī otrs Latgales, bet tas ir augu tauku maisījums. Jā. Bet ir augu tauku maisījums. Nu, cilvēki vairāk cepšanai viņu ņem, vai ne? Nu, cepšanai, jā, kādēļ ne. Tad jums pārsvarā viss produkts ir no Latvijas, vai tika? Jā, principā ir visa Latvijas produkts. Nu, ir divi sieri. Nu, šitas sieriņš man ir no Lietuvas. No Lietuvas un Šveices sieriņš Lietuvas. Pārējā visa mūsu produkcija. Un Jaunpils produkcija. Tā vispār ir visa bez konservantiem. Un ieteiktu, visa dabīga, ja? Jā, ieteiktu ļoti vot šito sieru uz Ziemassvētkiem ar valriekstu garšu. Jā, viņš ir ļoti, ļoti garšīgs. Un bez konservantiem? Bez konservantiem. Latvijā ražot Jaunpils produkciju. Un otrs ir ar ķīnas melnām sēnēm. Viņi ir divi veidi. Ļoti, ļoti populāri. Tie, kas ir garšojuši, tie atkal pērk. Noteikti būs jāpamēģina kādā raidījumā, kādos salātiņos. Vai... Kas jums šeit pa mērcēm lūdzu būtu? Tas ir Brasla zemnieku saimniecība. Brasla. Un tas ir piena deserts. Viens ir vārīts kondensētais karamelizētais piens. Un... Parastais, nu, iebiezinātais piens. Viņi ir uzsvara. Un tāds pats ir oriģināls. Tas ir tāds pats kā oriģināls? Tas ir oriģinālā trauciņā. Nāk no Braslas. Šeit jums skatos ar tieši priekšā jogurts. Arī no Braslas produkcija. Un arī ir dabīgs un no Latvijas? No Latvijas. Brasla zemnieku saimniecība. Jo var izlasīt, redzēt Brasla. Tā ir tādā... Kur viņi atrodas, tā Brasla zemnieku saimniecība? Nu, kaut kur te bija Latvijā, jāskatās. Man tad jāskatās. Nu, labi, tad atradīsim kartēs, kur tad ir Brasla. Brasla, Talsu novads. Talsu novads, no Talsiem daudz labas lietas nāk, tad Braslas produkti arī.
Jums, es skatos, ir talsu rituls, tie iecienītākie Latvijas sieri. Tikai man tur ļoti maz palikuši. Ir ar ķimenēm vēl, un tad vēl ir ķiplociņš, tie ir izpirkti jau. Labi. Kādas salātas jūs no sierā esat iecienījusi gatavot mājās? Paidiņas. Nu, principā, smiltenes sieri. Un kādu salātiņus jūs taisat? Es taisu rīvēju sieru, svaigu lieku burkānu, svaigu nevis vārītu, un oliņu klāt, un majonēzi. Viss. Un ļoti garšīgi. Paldies, Vija. Mēs šeit esam pie Vijas piena paviljonā. Noteikti iegādājieties Latvijā ražotu sieru bez konservantiem, kurš ir no Jaunpils. Šeit ir arī plašs citu produktu klāsts, kas no piena produktiem veidot. Gan mērcīti kādi, gan īstais sviests noteikti iegādājieties šeit, jo šeit ir laba kvalitatīva produkcija. Un līdz nākamajai reizei, līdz nākamajām tirgus ziņām. Paldies!